Saņēmusi lielu skaitu iedzīvotāju sūdzību, Rīgas dome apsver iespēju ieviest stingrāku regulējumu ielu muzikantiem. Jau ziņots, lieldienu brīvdienās daudzu rīdzinieku neizpratni radīja skaļi dārdošas dziesmas krievu valodā Basteikalnā, gandrīz vai brīvības pieminekļa pakājē. Un tematu turpina Ģirts Virbulis. Šāda improvizēta diskotēka ar krievu mūziku šo svētdienu bija vērojama kanāla malā pie Basteikalna. Bariņam krievu estrādes cienītāji, toskait bijušajam eiroparlamentārietim Andrejam Mamīkinam, tas sagādāja līksmību, bet lielai daļai garāmgājēji neizpratni un nosodījumu, ko viņi pauda gan sociālajos tīklos, gan sūdzoties pašvaldības policijai. Taču policija performansi nepārtrauca, jo nevieni noteikumi neliedz atskaņot šādu repertuāru. Un arī nekāda atļauja no pašvaldības ielu muzikantam nesot nepieciešama. Protams, ka ņemot vērā to, ka iedzīvotāji tieši pārsvarā sūdzējās tieši par to, ka mūzika tiek atskaņota krievu valodā, tad arī tika vērtēts, kas tā ir pa mūziku, bet nu, šajā gadījumā nekas neliecināja par to, ka tā mūzika būtu kaut kādā veidā agresiju atbalstoša. Piemēram, šajos aculiecinieka video skan dziesma, ko krievu valodā izpilda ukraiņu grupa Ņervi, kura atklāti nosodījusi Krievijas sākto karu un kurai tādēļ pat liekts iebraukt un koncertēt Krievijā. Taču latviešu soctīku lietotāju sašutumu tas nemazināja. Arī Rīgas domas amatpersonas šorīt vērtējušas notikušo. Manā vērtējumā šis bija tiešām būtisks sabiedriskās kārtības traucējums. Iespējams, ka mūsu viedokļa pašvaldības policiju šajā pozīcijā var arī atšķirties, jo viņi kā iestāde uz šādām situācijām līdz šim ir skatījušies varbūt no normatīvā regulējuma puses. Tādēļ Ozola uzdevusi pašvaldības policijai izvērtēt iespēju padarīt stingrāku ielu muzikantu uzstāšanās regulējumu. Latvijas televīzijai izdevās sazināties ar konkrēto muzikantu. Tas ir krievalodīgais Igaunijas iedzīvotājs Artjoms Ivanovs. Šaumenis, ielu muzikants un reperis, kurš pazīstams ar skatuves vārdu Ķoma Da. Viņš ar savām performancēm Rīgā uzstājas jau gadus piecus. Sarunā muzikants uzsver, nav gribējis nevienu aizskart, provocēt vai raidīt kādus politiskus signālus. Es spēlēju tādu mūziku, kāda man patīk. Es arī angliski dziesmas spēlēju, bet mazāk, jo angliski dziedāt īsti nemāku. Taču ņemot vērā situāciju, esmu sācis pievienot vairāk dziesmas angliski. Rīgā ir daudzu tautību cilvēki, un es ar savu uzstāšanos gribu apvienot un iepriecinot gan krievus, gan ukraiņus, gan amerikāņus un, protams, arī latviešus. Pēc domas lūguma muzikanta rīcību izvērtējuši arī Latvijas drošības dienesti, bet nav saskatījuši centienus apzināti provocēt vai šķelt sabiedrību. Ģirts Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.